Manā redzējumā ir trīs lietas, kuras visvairāk veicina enerģētisko augšanu. Pirmā ir sevis iepazīšana, otrā ir atrašanās vidē, kurā ir enerģijas rosinoša un harmoniska, un trešā ir enerģija vērošana un radoša izpausme. Gaismas aplases pasākums, kurā šie trīs faktori ir ļoti harmoniski sakārtoti. Reizes aizdomājos, uz ko es šajā dzīvē tiecos, kādi mani mērķi, un tad sapratu, ko es šeit daru. Es vēroju dažādas enerģijas, un te ir tik daudz dažādu enerģiju pasaulē. Un ik pa laikam es atrodu enerģiju, kura ir sadarīga ar mani, kura ir sadarīga ar manu dzīves ceļu, un kur vēlas izpausties šajā pasaulē, un ka es redzu, ka es vēlos šajā enerģijai palīdzēt izpausties šajā pasaulē. Tad mēs sadarbojamies, tad kļūst par kā tāds durvis starp bezgalīgo enerģiju un iespēju pasauli ar mūsu fizisko materiālo pasauli, kur mēs lietas ietekmējam un kur mēs lietas radam. Šobrīd es paldos enerģijā, uz kuras ir balstīts gaismas tīmeklis. Tā ir tik milzīga, tik harmoniska un tik skaista enerģija. Tā plūst caur visām manām šūnām. Tā uztur manu ķermeni starojošu, tādu enerģisku. Domas kustās milzīgā ātrumā pa tāda gaismas stariņa maģistrāle. Iedomājies tāda maza stariņa, kas tāda, tas tagad tāds, nezinu, kas tāda līkne, aizstiepjās kaut kur. Un manas domas, ka tādas mazas bumiņas līdinās viņam apkārt. Un es, ja pats tāds dziļāk, es redzu, kur tas aizlido tādā kā milzīgā saulē. Teiksim, es paklausu savu prātu, man tur tas viss notiek pilnīgi ar skaņu. Un caur sevi es šo enerģiju izpaužu pasaulē. Ja ieskatīsies, pamanīs to katrā manā video. Ik pa laikam es sastopu cilvēkus, kuriem ir līdzīgs mirdzums acīs. Un viņi līdzīgā veidā piedalās šajā pasaules radošuma procesā. Protams, viņiem ir cita loma, viņiem tā ir visam cita pieeja, un tieši tā arī būtu jābūt. Katram tas viss jādara citā veidā un ar citu pieeju. Un tas tik skaisti. Es veidoju video, un šie video uzrunā dažādas cilvēkus. Un ik pa laikam ir cilvēks, kura lauks ir saskanīgs ar manēju un manējo dzīves ceļu. Tad viņi dodās uz manu pasākumu. Pasākums, ko sauc par gaismas apli. Interesantākais ir tas, ka apli es varētu veidot un atnāk daudz cilvēki, un es varētu vienkārši sēdēt, klusēt un neko nedarīt. Ar to jau pietikt, lai enerģijas sākt plūst, lai cilvēki sākt miedarboties un lai sākt notikt pārvērtības. Tas tik interesanti, cik maz reāli vajag, ja pareizi cilvēku grupa, ja tāda kā atbilstoša un sadarīga cilvēku grupa saiet kopā. Bet nu tomēr man šajā visā ir sava loma. Un es šo lomu kārtīgi darbojos. Es neveidoju apli, lai cilvēks mācītu. Es nejūtos, kas būtu gudrāks par viņiem. Un ko es varētu iemācīt? Man pašam tāpat ir pārāk daudz prāta struktūra, no kurām vēl jātiek vaļā. Es jau kopš bērnības ļoti labi jūtu cilvēkus. Man dabiski iznāk izveidot saikni. Un ir ļoti, ļoti liela mīlestība par cilvēkiem, par visiem cilvēkiem. Man sanāk sajust cilvēku kā to, kas viņš bija pirms viņš piedzima, un kas pēc viņa palika pāri, tā ka viņš būs nomiris. Mana loma ir rūpēties, lai katrs dalībnieks atveras, lai katrs dalībnieks piedalās un ar savu starojumu pieslēdzās kopējiem aplim. Tad notiek baigi interesantā lieta. Telpu piepildu visdažādākās krāsas, katrs spīd savā krāsā. Un tad man loma ir rūpēties par to, lai šīs krāsas harmoniskā veidā miedarbojas un tā kā iedarās šajā visā kopējā aplī, kopējā laukā. Dažreiz es tā kā aicinu cilvēku samienģēs vietām pārsēsties, kad es redzu, ka viņi labāk iedarātos un varētu papildināt šo aplī citā veidā. Citreiz notiek ar runāšanu. Piemēram, ir tik patīkami atrasties vidē, kur citiem patiesi interesē tas, ko stāst, tavs redzējums. Un tu esi aplī, kur cilvēks sās tik interesantas lietas. Citreiz mēs nodarbojamies ar meditācijām, un meditācijas ir visdažādākās. Tas vienkārši pēc intuīcijas, kā es redzu, kurai meditācijai šobrīd būtu, kura būtu atbilstoša, to arī daram. Citreiz es aicinu kādam dalībniekam kaut ko novadīt. Pagājušajā bija paskaņa, ka divi vecāki atveda uz pasākumu līdzi savus bērnus. Un tie bērniem tik paskaņas starojums, viņi tik labi jūta enerģijas, tik labi varēja, tā, mūsu visu papildināt. Meitene mums novadīja trešās sācas meditāciju un tādu foršu spēli, kurā bija, tā kā, vienam no dalībniekiem ielika rokās tādu mazu enerģijas bumbiņu, un pāriem dalībniekiem bija jāuzmina, kuram tā bumbiņa bija ielikta.
Un, nu, bērniem un dažiem jutīgiem cilvēkiem bija parāk viegli, ja viņi vienkārši saka, ka nu, tas cilvēks sāk spīdēt savādāk. Nu. Un tam es prasīju, lai šie cilvēki nesaka, kaut arī zina, lai citi, kuri vēl nejūt tik labi, viņi var trenēties. Puisis savukārt novadīja tādu interesantu spēli, kur cilvēks sadalās pa divi. Vienam rokā ir kārtis ar dažādām figūrām, un otrs savukārt cenšas nolasīt tā kā intuitīvi, kas tā ir pa kārti. Bērniem ir šī fantastiskā spēja mācīt cilvēks pa taisno, nevis ar prāta struktūrām. Un man tāds prieks par to. Atrodoties šādā aplī, kur cilvēki ir enerģētiski savienojušies, katra dalībnieka lauks ir paplaties, ir paplašās, un enerģija sāk kustēties vairāk. Dalībnieks kļūst gan spēcīgāks, gan ir tajā pašā laikā jutīgāks smalkām enerģijām. Tad mēs veidojam gaismas bumbu. Tas tā, ka visi dalībnieki piedalās tādas gaismas bumbas radīšanā ar savām enerģijām, ar savu skatienu, ar savu starojumu un ieliekam visu gaišo triekšā. Tad mēs šo gaismas bumbu laižam paplī. Attiecīgi katrs dalībnieks uz sevis izjūt visu šo dalībnieku koncentrēto enerģiju un vēro to, kā viņam ķermenis mainās, kā viņam enerģija mainās. Un ka man tas vienkārši tik skaisti pavarās šeit augšā, pavarās viss apakšā. Es jūtu, kā lauks izplašās pilnīgi pa visu istabu. Mans kudriņš sāk skraidīt uz augšu, uz leju, uz augšu, uz leju. Man visi cilvēki apkārt liekas sirsnīgāki, mīļāki, tuvāki. Un es ļoti labi sajūtu tiešām šīs saiknes ar visu. Man viss, pa visu pasauli, viss visums likās tik tuvs, tik sirsnīgs. Nu, lūk. Tālāk, katrā pasākumā es ļoti intuitīvi to visu vadu, ļoti intuitīvi visu virzu uz priekšu. Un es jūtu, ka nākamajā reizē ļoti iederēsies zīmēšana. Tātad, iedomājies, šī bumba uznāk virsū cilvēkam, piemēram, man, un es paņemu papīra lapu, es paņemu zīmolu vai vairāk zīmuļus, vienkārši sāku ķēpāties. Nevis intelektuāli, bet vienkārši kāda man sajūta nāk, to es arī zīmēju. Un tās šīs zīmēs pat nebūs vienam jārāda, tā ir privāta lieta. Un kāpēc tas ir vajadzīgs? Saprotiet, tas ir, lai noslēgtu ciklu. Kad mēs uzliekam cilvēku sajūtu šo bumbu, viņam enerģija sāk kustēties, viņš sajūt saikni ar enerģisko pasauli, un viņa ķermenis tā kā atverās ar šo intuitīvo, informatīvo pasauli. Kad tu ar roku sāc zīmēt un uzliek to visu papīra, tu šo enerģiju materializē, šo enerģiju palaid radošā veidā šajā mūsu pasaulē. Un tad cilvēks kļūst par tādu skaistu kanālu, kas enerģijas novada mūsu fiziskajā pasaulē. Un tam notiekot, no vienas puses, pirmkārt, cilvēkā pamostas vairāk radošuma, no otrkārt, viņa enerģētiskais intuitīvais lauks paplašās, viņa kanāli paplašās, un viņam atbrīvojas vieta jaunai informācijai, jaunai enerģijai. Jo tas, kas bija vecais, tas, kas bija liekas ilgu laiku stāvēja iekšā, tas tagad nonāks papīra. Tas ir tāds vienkārši fantastisks veids, kā var trenēties, kā var augt un kā var sajust smalkākas un smalkākas lietas. Pēc tam mēs paņemam milzīgas lapas, gigantiskas lapas, un veidojam kolektīvo zīmējumus. Attiecīgi, mēs uzsākam gaismas bumbas pasākumu, pilnīgi bez runāšanas. Mēs vienkārši nostājamies, aizjām, apsēžamies apkārt lapai, un katrs vienkārši zīmē, ko viņš jūt. Un tom tādi, ka mēs esam savienoti tajā brīdī, un mēs cenšamies pēc intuīcijas zīmēt, ko mēs jūtam, un tajā vietā lapā, kur mēs jūtam, kad tas iedarās. Un tam mēs skatīsimies, kas tur beigās sanāks. Man liekas, būs baigi interesanti. Šādi es sajūtu savu lomu pasaulē, un šādi es to piepildu. Ja tu sajūti, ka šāds pasākums atbilst tev, aicinu pieteikties pasākumu. Informāciju par to var uzzināt vai nu mājaslapā gaismastīmeklis.lv vai arī Facebook gaismas tīmeklis lapā pie notikumiem, jeb events, varēsi atrast nākamā pasākuma laiku, kurā tad arī var pieteikties. Un tad mēs arī satiksimies. Tur nav vajadzīgs nekādas priekšzināšanas, tur nav vajadzīgs nekādas prasmes. Tu vari aiziet tur pilnīgi neko nejūtot, pilnīgi ciet, pilnīgi neko nezinot. Tas viss tev laikā atvērsies, tas viss ar laiku būs. Vajadzīgs tikai treniņš. Un ja tu sajūti, ka tu iederēsi šajā pasākumā, tad tu arī iederēsi šajā pasākumā. Un mums būs jautri. Es drīz taisīšu vēl vienu video. Tas būs par to, kā radās gaismas tīmeklis un kā radās gaismas aplis. Man liekas, tas būtu baigi interesanti to paklausīties. Varbūt viņš jau ir pieejams, ja šis video jau kādu laiku stāv, vai arī tam būs mazliet jāuzgaida. Bet tur es pastāstīšu, kā mums viss sākās. Paldies par klausīšanos. Līdz vēlākam!